Tagad parunāsim par elektroniem un elektronu mākoņiem. Mēs jau runājam, ka atomam kodola, mēs vienkārši zīmēšu kodolu kā punktiņu, tur ir, protams, savi protoni, neitroni, ir kaut kāds skaits, bet mēs tagad neskatāmies uz to, mums interesē elektronu mākonis. Ir elektrona mākonis ap kodolu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka atomam apkart lido elektrons, bet viņš nelido tā it kā pa apli. Tur ir kaut kāds elektrons un viņš lido pa apli. Šis elektrons ir izsmērēts ap atomu tādā sfēriskajā veidā. Ja? Viņš ir visur vienlaicīgi ap atomu. Un uz šīs sfēras viņš kaut kur ir. Jūs varat paskatīties un atrast. Un es to zīmēju šādi, kā punktiņš un elektrons. Un šīs te sfēras atomam saucas par orbitālēm. Un tādas kā čaulas viņas ir apkart atomam. Un ir tā, ka vistuvākajā čaulā, kur ir vistuvāk kodolam, var ielikt maksimums tikai divus elektronus. Ja? Ja atoma numurs ir lielāks par divi, tad viņam jau ir ne tikai neviena čaula, bet vairākas čaulas. Ja atomam ir, ja es vienmēr nezīmēšu sferisko šo te atomu, bet zīmēšu šādi schematiski. Bet jūs zināsiet, ka elektrons lido īstenībā apkart pa sfēru. Es zīmēšu šādu vienkāršo aplīti. Ja? Ja mums ir atoms, un viņam ir pirmajā čaulā divi elektroni, un viņa ātuma numurs ir lielāks par divi, tad viņš ir nedz ūdeņrādis, nedz hēlijs. Tas nozīmē, ka viņam ir vairākas čaulas. Un nākamās čaulas ir vienkārši tālāk no kodola. Un uz tam čaulam var ielikt vairāk elektronus. Ja? Pirmajā čaulā ietilpst divi elektroni, nākamajā čaulā ietilpst jau astoņi elektroni. Jā, šitie visi ir elektroni. Es pierakstīšu šeit. 2, šeit 8. Nākamajā čaulā ietilpst jau 18 elektroni. Un tā tālāk, tur ir sarežģīti visādi veidi, cik daudz elektroni ietilpst kādā čaulā, bet galvenā ideja, ka kad jūs taisat sev atomu, ja jūs gribat uztaisīt kaut kādu atomu, ja jums ir, piemēram, piektais atoms, kuram ir piektais atoma numurs, tad jums ir jāaizpilda šī te čaula, 1, 2 elektroni, es ar rozo krāsu to uzzīmēšu, bet vēl palika 3 elektroni, 1, 2, 3, uz otrās čaulas. Tas nozīmē, ka pirmā čaula ir pilnīgi aizņemta, otra čaula ir aizņemta 3 vietas un 5 vietas, Šeit un šeit ir brīvas. Jā, ja jums ir ne piektais, bet piemēram desmitais elements, tas nozīmē, ka jums ir divi šeit aizņemti, tri, un šeit nākamajā čaulē ir aizņemtas astoņas vietas. Tas nozīmē, visas vietas otrajā čaulē ir aizņemtas. Un ja jūs taisīsiet 11. elementu. Jums jau vajadzēs trešā čaula, kur būs viens elektrons lidos tā ļoti tādā, viņš būs vienatnē, nebūs citu elektronu viņam apkart, un viņš lidos tajā trešajā čaulē, tāds mazliet skumīgs. Šis ir kā ir uzbūvēts elektrona mākonis, kurš ir apkart kodolam. Galvenā ideja, ka kad jūs palielināt atomu numuru, jums ir jāpieliek elektroni uz specifiskām čaulām. Vispirms jūs aizpildat iekšējās čaulas, un tad jūs sakat aizpildīt ārējās čaulas, un ir speciāli cipari, cik daudz elektronu ietilps katrā čaulā. Pagaidām jūs varat atcerēties, ka pirmajā čaulā ietilps 2 elektroni, nākamajā 8, nākamajā jau 18 varat neatcerēties.